kaut kur augst tur ir arī mūsu sporta ziņu zinātājs Kaspars. Jā, un šobrīd mēs tiešraidē pieslēdzamies Kaspara atrašanās vietai, un viņš ir sagatavojis pavisam citādas sporta ziņas. Labrīt, Kaspar, vārds tev! Labrīt! Jā, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, atrodos Jūrmalā 50 metru augstumā. Es esmu pilnīgi traks. Augstums nav mana vājība, bet ar mani viskārtībā. Un šodien uz rīta kafiju esmu aicinājis Dairi Bertānu, Latvijas izlases basketbolistu, kā arī viņa draudzeni Inu. Un pačukstējuši, ka viņiem šodien gaidāms kāds īpašs notikums. Kāds tas ir? Kāzes. vai ir satraukums pirms kāzām, vai visi kārtībā? Mums viss sakārtots un pilnīgs miers, vismaz man. Man arī pilnīgs miers. Man liekas, vairāk citi satraucās par to un draudzenes vecāk nekā mēs paši. Kā jūs izlēmāt, kāpēc tieši tagad un cik ilgi jau jūs esat pazīstami vispār? Pazīstami būsim 6 gadus oktobrī, bet bija paredzēts precēties jau pagājušajā gadā, bet nojuka dēļ vasaras līgas, tieši mēnesi pirms sanāca pārcelt uz šogad, tāpēc šogad. kā jūs tieši iepazināties? Vai atcerās, vai vēl par to vēl strīdaties? Nē, vēl nestrīdamies tur tieši precīzi, es tev vairs nepateikšu, bet es domāju, ka vislielākais nopelns Jānim Strelniekam ir tajā visā pasākumā, ka mēs iepazināmies, tā kā viņš atbildīgs par šito visu. Drīzumā jau gaidāms Eiropas čempionāts basketbolā, vai šīs kāzes varētu tev kalpot kā tāda dubulta enerģija dalībai Eiropas čempionātā? Šīs kāzes pagaidām man palīdz tam, ka es varu drusku vairāk atpūsties nekā visu pārējie. Motivācija, nu es neesmu par to domājis tā. Toši vien, jaunā dzīves posmā tāds. Tā kā sākās jauns dzīves posms un es nezinu, droši vien. Kad īsti tu pievienojies izlasē? Pēc kāzām, kas ir sestdien, ir man vēl pirmdien, otrdien, trešdien brīvs, un tad vakarā man jābrauc uz Liepāju. Tā man ar treneru sarunāts. Inu, jautāšu tev, kāds Dairis vispār ir pirms spēlēm? Ar viņu var runāt, vai viņš noslēdz sevī? Nu, ir daudz sportisti, kuriem ir māņticība tieši konkrēti spēļu dienā. Nezinu, neatbildēt uz telefonu zvaniem, teiksim, viņam nedrīkst jautāt, kaut ko izdarīt. Kāds ir Dairis? Dairis ir ļoti nopietns, kluss, viņu vispār nevar aiztikt. Viņš baigi nerunīgs ir spēļu dienā. Arī visu sezonas garumā viņš ir nerunīgs, mēs varam tā to teikt. Un viņam ir savs rituāls, viņš pats gatavo pusdienas, mēs kopā pēdam, viņš iet gulēt, un tad es nedrīkst viņu traucēt noteikti. Viņam viss pa plauktiņiem pirms spēles. Vai Dairis ir romantisks? Jā, ir. Bet, sezonas laikā vairāk nē nekā jā. Cik zināms, viņš vienu brīdi aktīvi spēlē ģitāru, vai viņš tev mēdz arī kaut ko spēlēt? Es biju blakus, jā, kad viņš mācījās, un pat vienu dziesmu atpazinām, kad viņš mācījās spēlējot, bet otrajā gadā bija mazāk laika, tā kā vairāk nespēlē. Dairi, tu šovasar piedalījies NBA vasaras līgā. Kāda kopumā iespaida, jo tu piedalījies divās vasaras līgās, kā kopumā vērtē savu sniegumu? Nu, principā iesāku ļoti labi. Pirmo spēli nospēlēju. Viss bija sajūsmā. Pēc tam īsti neaizgaidu, kā spēlē. Turpināju darīt visu to pašu. Vienkārši tie metieni, kas krita iekšā pirmajā spēlē, pēc tam kaut trīs spēles pēc kārtas neiekrita. Un arī pēc tam ar San Antonio, tieši pēc tām spēlēm, bija ļoti labi tas, ka viņi pasauca mani pēc tās vienas spēles un teica, tu vari, ja tu gribi, droši var palikt spēlēt līdz galam, bet nākamgad mēs tev noteikti neparakstīsim, tā kā, ja tu gribi, tu vari droši, paldies par to, ka tu biji un novērtējam to, ko tu izdarīji un godīgi pateicu, un tad es arī izmantu iespēju noļusku, lai atpūstos pirms izlases, tā kā. Bija labi principā un cilvēki redzēja to, kā es varu spēlēt, un tas ir svarīgākais. Tev izvēl spēlēt pret Porziņģi, arī pret Okaforu, kurš šogad tika draftēts. Kāda iespēja par šiem spēlētājiem un kādas tavas domas vai Porziņas nākamgad varētu iekļūt Nikas sastāvā? Es domāju, ka Porziņas noteikti iekļūs Nikas sastāvā. Man doma ir, ka viņš ir noteikti labāks arī par tiem, ko pirms viņi nodraftēja. Un varbūt tieši ne šobrīd, bet tieši ilgtermiņā skatoties, jo pirmkārt viņš ir jau ir spēlējis profesionālu basketbolu, ir spēlējis Spānijas līgā un mēs vidēji 10 punktus Spānijas līgā, tas nepavisam nav viegli, nav pat daudz spēlētāji, kas to dara.
turpretī tie spēlētāji, kas ir no NCAA draftēti, ja viņi ir, nežinām, viņi spēlē tā kā, nu, pret saviem vienaudžiem, tā kā, nu, vēl pret bērniem pat varētu teikt. Ja, tā, kā, tā ir tā lielāka atšķirība. Es domāju, ka Porziņš ir gatavs tam līmenim un ka viņš parādīs. Šogad bija arī īpašs gadījums, tu biji treneri sieviete. Kā ir, ka treneri sieviete vai kā jums tā sadarbība? Nu, principā nav svarīgi, es domāju, vai treneris ir vīrietis vai sieviete, jo visu svarīgi, lai tu liekas kā spēlētājs ticu tam, ko treneris saka, un lai es saprotu, ka, lai es redzu, ka viņš tiešām saprot to basketbolu, un Becky Hammon tiešām viņa pieredzējuši spēlētāji, viņa ļoti daudz spēlējusi. Gan Amerikā, gan arī Eiropā, un tiešām var redzēt, ka viņi, nu, ka viņi saprot basketbolu, tā kā tas arī bija svarīgākais. Jā, man parādās asars, vai tas ir no tā, ka jums būs kārs vai no lielā vēja, bet tu, protams, noteikti bieži klātienē apmeklēji spēles. Kāda es tu līdzjūtēji? Cik aktīvi tu atbalsti Daire? Es esmu ļoti emocionāli, lēcu kājās, kliedzu un ļoti pārdzīvoju par katru epizodu. Ir kaut kādi īpašie saukļi, kad tu... Vairāk nē, es vienkārši bļauju ceļos un priecāju tā vairāk. Tu arī pāris spēles NBA vasaras līgā redzēji kādi... Visas. Cēlos, visas skatījos. Kādi tev iespēja bija par Daira sniegumu šajā vasaras līgā? Par Dairi? Nu, es teikšu, viņš izskatījās... Var redzēt, ka viņš no Eiropas, viņš ļoti gudri basketbolu spēlē. Varbūt tajās pēdējās spēlēs nepaveicās, bet mēs visi zinām, cik viņš labi un stabili spēlē. Tā kā domāju, ja būs vēl nākamā reize, viņš noteikti to izmantos. Daudz gadus pavadījāt tagad Spānijā. Kā Spānijā jūs skatāties spēles? Vai jums ir kaut kādi Bilbao klubam īpašie sieviešu klubi, kad jūs visi kopā apmeklējat spēles vai tomēr atsevišķi? Ir grūti kaut ko noorganizēt, jo visām pārējām ir bērni, viens vai divi, mums ir tikai suns, tā kā mēs noorganizējam. Jā, kad ir izbraukums spēles, tad mēs tiekamies, jo ir spēles 12. Dienā, tā kā pusdienas, tāds brokas laiks, mēs skatāmies visus kopā. Dairim ir rituāli pirms spēles, vai arī tev ir sava rituāla? Nē, man nav, man galvenais netraucēt viņam, tas mans tāds galvenais noteikums. Tagad būs Eiropas čempionāta spēles basketbolā. Vai jau ir sarunāti līdzjūtēji, ar kuriem kopā jūs skatīsieties? Es domāju, ar Dairu vecākiem, kas ļoti jūtīs līdzi ar viņiem vienmēr labi tur sēdēt un kliegt, jo viņi tiešām visu spēli kā sāk, tā arī beidz ar emociju. Ja man joprojām līst asaras, bet gribēju paturpināt par gaidāmo Eiropas čempionātu basketbolā. Arēna Rīga. Vai tev ir kādas atmiņas no šīs arēnas un kura spēle bijusi vispilgtākā? Jo skaidrs, ka Eiropas čempionātā laikam hali būs pārpildīta. Jā, un, protams, ir atmiņas, jo tomēr Efiņā 3 gadus spēlējām arēnā. Un ir sevišķi pēdējā sezonā, kas bija tiešām vislabākā. Un arī cilvēki nāca, un tad bija pat pāris spēles, ka bija arī otrais stāvs atvērts, vai nemaldos tā bija mājās spēle pret Valenciju. Un ka tiešām arēnā bija tāda gan drīz īsta basketbola atmosfēra, un to es arī ceru sagaidīt Eiropas čempionātā. Un domāju, arī sagaidīsim arēnē izpārdot, tad tā kā to es domāju, ka nebūs problēma. Kāda kopumā vērtē mūsu grupu un mūsu izredzes? Jā, par to grupu daudz ir runāts, un protams, nu, labāka grupa nekā būtu, teiksim, tajā tik, kur tā nav uz grupu saucamā, ja, bet jebkurā gadījumā ir labas komandas, Lietuva ļoti laba komanda. Beļģija, ko daudz nenovērtē, bet Beļģiem ir ļoti labs sastāvs ar ļoti labiem spēlētājiem. Tā kā viegli noteikti nebūs, un mums būs šoreiz arī tas, ka mums tas favorīts status nosaka, smaktējs būs jātaisno. Tā kā tas arī tā arī būs lieta, ko būs jātiek galā. Jā, paldies, Daira, paldies, Ina. Novēlam Dairim veiksmīgi Eiropas čempionātu basketbolā. Vēl viens jautājums. Šodien izskanēja informācija par tevi sakarā ar Krievijas basketbola klubu Lokomotiv. Varbūt es tev neuzdošu tādu konkrētu jautājumu, bet uzdošu jautājumu. Ja tev kāds Krievijas klubs piedāvātu spēlēt Krievijā, vai tu piekristu? Nu, skatoties kāds klubs, teiksim, ja tiešām, ja tā ir iespēja spēlēt Eirolīgā un kā zināms, Krievijā arī labi maksā, tad kāpēc ne, man nav nekāda problēma ar Krieviju.
Jā, cik zinām, tad Lokomotīva ir ieguvusi vēldkarti uz Eirolīgu. Jā, tā kā, nu, viss var notikt. Jā, tad, ja vēl vienais novēlu tev veiksmi Eiropas čempionātā basketbolā, kāzas, gan es, gan mani kolēģi, gan rīt panorāmas skatītāji novēlu jums daudz laimes un kopīgi pavadīt ļoti laimīgu mūžu.